Re, viss ēters ir te! Mūsu skatītāja Ivara iesūtītās fotogrāfijas esot uzņemtas ar nedēļas starpību, un visās redzams, ka karogs ir ļoti cieši aptinies ap kātu. Tiešām rodas iespējas, ka karogs ieliks statīvā un vienkārši ir aizmirsies to atritināt. Esam atbraukuši pie Kalnciema ielas Ezītes miglā, un diemžēl karogs, kā pirms pāris nedēļām, ir aptinies ap kātu, tā arī palicis. Ir jāievieš skaidrība, vai tiešām tik populārās atpūtas vietas darbinieki maz ir pamanījuši, kāds izskatās karogs, kas rotā viņu nama fasādi. Vai arī nesmukumam ir cits iemesls. Izrādās Kalnciema Ezīša vadītājs karogu sakārtot kāpj teju vai katru dienu. Lai arī karogam visu laiku pie ēkas nav jābūt obligāti, iestādes kolektīvs izvēlas savu patriotismu akcentēt arī ikdienā. Varu pakomentēt. Būtībā mums te tie laikapstākļi ir tādi, kādi ir mums te vējš pūš, un es viņu varu rullēt vaļā vai nerullēt. Viņš būtībā pēc 10-15 minūtēm sarullēsies atkal. Mums īsti laikam tas arī stiprinājums nav gluži pareizā leņķī, kādam viņam jābūt, lai netraucētu arī satiksmei, tāpēc viņš mums ir uzlikts stāvāks, un tieši dēļ tā arī. Vēja ietekmē viņš tiek arī sarullēts. Varbūt mēs varam sarunāt, ka jūs tagad priekā viņš neatrullēja? Varam. Reps vienmēr par rokai stāv, tā kā tā jau zinām lieta. Ceturtās studijas kameras priekšā karogs tomēr vēl nesarullējas. Toties var redzēt, ka karogam plībot kā pienākas traucē gan nedaudz šaurākais karoga turētāja leņķis, gan arī līdzās esošais bāras simbols – ezītis. Raidījums ceturtās studija Rīgas pilsētas attīstības departamentā noskaidroja, ka šajā gadījumā karogu drīkst pārvietot pie ēkas fasādes līdzās ieejai. Karoga kāta turētāju ieteicams izgatavot tā, lai tajā ievietotais karoga kāds atrastos 40 grādu leņķī attiecībā pret ēkas fasādi. Iana Vītoliņa, Mārtiņš Avots, 4. studija.